Re, viss ēters ir te! Ziemassvētku laiks un tāds labdarības ziedošanas laiks, bet cilvēki šajā laikā mēdz pat neaizdomāties, ka ziedojot, piemēram, naudu vai finanšu līdzekļus, viņi arī uzdāvina laiku kādam citam, kuram, nu, varbūt ir tas grūtais dzīves brīdis, jo cilvēkiem, kā mēs zinām, nepieciešama ne tikai materiāla palīdzība, kas būtu vai apģērbs vai pārtika, bet arī emocionāls un garīgs atbalsts. Un to uzsver arī Pestīšanas armija, kas Latvijā jau otro nedēļu īsteno labdarības akciju ziedojumu vākšanas kampaņu Laiks ir vērtība. Līdzekļus savāktos novirzīs bērnu nometņu, dažādu kopīgu pasākumu organizēšanai. Un vairāk par šo ieceru mēs runāsim ar Pestīšanas armijas Latvijā vadītāju vietnieci Sāru Ilsters un ar bērnu un jauniešu darba vadītāju Diānu Baltaci. Un mums te ir vēl arī mūziķa kompānija pievienojusies. Labrīt! Mikus, jā, un Dzintars, jā, mēs vēl kompānija. Labrīt, visi. Sāra, sāksim ar jums. Pestīšanas armijas sūtība, kā mēs zinām, ir palīdzēt trūkumā, grūtībās nonākušajiem, ko jūs faktiski visu laiku darāt. Jā. Ar ko tieši palīdzības Ziemassvētku laikā atšķiras no Pestīšanas armijas? Nu, šogad, tāpat kā pagājušajā gadā, ir mazliet savādāk, tāpēc mums ir tā Covid. Un, kad mēs bijām pēdējā reize šeit, mēs arī runājām par to, ka mums klāja tā svētīga galdu un tur viss. Un, protams, tas viss ir atcelt šo laiku. Un arī ir grūti tiešām tā laiku būt kopā ar cilvēki, tāpēc mēs nedrīkstam it kā būt kopā kā tā. Bet Pestīšanas armija ir visu laiku, kā jūs teicat, strādā to cilvēki, dod viņiem ēst šī laika. Un arī īpaši Ziemassvētkus mēs gribam vēl projām, kā parasti, taisīt to svētīgi ēdiens. Un šoreiz, protams, kā pagājušajā gadā mums jādod uz rokam, bet mēs arī mēģinu pavadīt arī tā laiku, mēs varam kopā ar viņiem runāt. Un tas ir īpaši šogad mēs esam vērot, ka tiešām cilvēki domas iet uz var teikt, nepareiz pusē, un viņam tiešām vajag cilvēki, kas var ar viņa runā, kas var ar viņa klausīties, ko viņa teic, un sajūt viņa sirdi arī šī īpašu laiku. Tas ir varbūt ir nopietni runā Ziemassvētku laiku, bet tas ir realitāte, kas notiek tagad ar cilvēku, kam ir grūtības. Tā ir realitāte, par ko mēs daudz arī savā raidījumā esam runājuši. Arī jauniešus, diemžēl, ļoti smagi skara šī pandēmijas dažādas tās blaknes, kas nav tādas fizioloģiskas, bet tieši arī emocionālas un psiholoģiskas mājās, bez draugiem, bez tām ierastajām aktivitātēm. Diāna, jūs esat bērnu un jauniešu darba vadītāji. Kāda ir jūsu novērojumi? Šajā gadā un pagājušajā gadā mums vajadzēja atrast jaunus veidus, kā viņus iesaistīt vairāk, jo mēs nevarējām tikties. Jo parasti cits gadus mēs braucam uz pilsētām, mēs satiekamies ar to jauniešu pilsētām un taisam tādus kā kopīgus pasākumus visiem jauniešiem kopā. Un šogad vispār neko nevaram darīt, bet tad mēs aizvien aktīvāki paliekam pārgājienos, jo ārā mēs varam iet. Pārgājienos mēs arī taisam dienas nometnes un visādas mūzikas nometnes, ģimenes nometnes, tas viss vēl notiek, bet tikai tādā mazākā mērogā. Bet mēs cenšamies, jā, un tagad arī tieši tas teiciens, ka laiks ir vērtīgs, arī viņiem parādās aizvien vairāk, jo viņi vieni paši paliek un viņiem nav daudz, kur iesaistīties. Tagad mums arī ir tāds kā pienākums viņus vairāk iesaistīt un izdomāt veidus. Pievienojāt jau arī nometnes. Kā šī saziedotā nauda kampaņas laikā tiks izmantot nometņu organizēšanai? Tas, es saprotu, nebūs tikai īsā periodā, bet ilgākam laikam, jā, visam nākamajam gadam. Tas ir, būs izmantots mūzikas nometnei, ir bērnu dienas un bērnu dienas nometnes, kas tiks vasarā rīkotas, ir ģimenes nometnes. Ģimenes nometne viena, kur arī vairākas ģimenes, kuras nevar atļauties daudz bērnu ģimenes, kur audžu bērni. Viņi arī nevar atļauties tādas nometnes. Un tad arī šie visi līdzekļi tiks izmantot, lai viņi varētu arī tikt pie mums, lai mēs varētu viņiem izveidot tādu drošu vidi, kur viņi var kopā ar ģimeni pavadīt laiku. Vērtīgs kvalitatīvs laiks rītdiena, ja? Kā jūs arī kampaņas ieteikumās. Jā, Sāra, cik apjomīgu palīdzību Pestīšanas armija šogad ir sagādājusi cilvēkiem Latvijā? Nu, šogad, nu, 10 mēnešu laika, kur mēs esam jau gāju cauri, kaut kāda 130 tūkstoši porcijas maltītes mēs esam devuši ārā no mūsu centri, kas ir pa visu Latviju, gan Daugavpilī, gan Jelgava, Rīga, Valska, Jeceva, Saldas, Liepāja.
Nu jā, tātad to mēs esam turpina darīt arī šogad. Starp citu, ja mēs runājam par Ziemassvētku kontekstu, tad nevelti šeit mēs redzam arī blakus katliņu, ja? Jā, mums pagājušajā gadu neveicās nemaz to katliņu, bet šogad gan mēs pamēģināsim vēlreiz. Un tā būs arī redzam, tas pilsētas, ko es jau nosaukt. Rīga mēs stāvēsim domina, bet arī ir vēl viena iespēja, ko mēs jau sākam pagājušajā gadu. Un tas ir, ka arī var ziedot mūsu mājaslapa, kas ir pestīšanasarmija.lv. Un tas ir ļoti viegli atcerēties. Var aiziet uz to lapu, spiež uz ziedot sadaļa, un tad var vienkārši ar bankas kārtu var likt iekšā informācija, un mēs saņemsim. Bet tur arī tāds kopējais katliņš ir, ja pa mērķiem jūs pēc tam paši sadalāt, vai tur var izvēlēties to, mērķi? Mājas lapa var izvēlēties gan zupas vietivai, gan darbs ar ģimenei, gan darbs ar nometnei. Bet šis katliņš tātad stāvēs vairākās pilsētās, ja? Jā. Un no šī tad tā nauda aiziet tieši maltītēm. Jā, pareizi, jā. Ko, bet jaunieši šodien pie mums, arī ģitāras meistars ir pie mums. Mēs dzirdēsim kādu Ziemassvētku noskaņojumu dziesmu. Jā. Jā. Lūdzu, aizskan. Baltā kā par sniegu, baltā kā par sniegu, mana sirds ir darītā. Baltā kā par sniegu, baltā kā par sniegu, mana sirds ir darītā. Es gribu šajā sniegā līksmoties un dejot, lai pārslasējā krīt. Es gribu šajā sniegā līksmoties un dejot, lai pārslasējā krīt. Baltā kā par sniegu, baltā kā par sniegu, mana sirds ir darītā. Baltā kā par sniegu, baltā kā par sniegu, mana sirds ir darītā. Es gribu šajā sniegā līksmoties un dejot, lai pārslasējā krīt. Es gribu šajā sniegā līksmoties un dejot, lai pārslasējā krīt. Taram, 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 tarararam, taram, taram. Taram, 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 tarararam, taram, taram. Paldies! Paldies par šo priekšnesumu. Paldies, Lielu! Un noteikti jums. Mēs novēlam, lai katliņu pilni. Pirmām kārtām, un lai laiks tiešām vērtība, ko novērtē gan cilvēki, kas izvēlēsies ziedot, palīdzēt, gan arī ik viens no mums, jo beigās tas ir tas vienīgais īstenais, kas mums ir dots, ko varam pilnvērtīgi izmantot. Paldies vēlreiz par interviju. Paldies. Paldies. Un tik tālu saruna ar pestīšanas armijas pārstāvjiem par šo īpašo labdarības, nu, teiksim tā, kampaņu, akciju.